Kad netālu no bērnu slimnīcas Kijevā nogranda vairāki sprādzieni, bērnu oftalmoloģe Leisija Sica palīdzēja pacientus pārvest uz bumbu patvērtni. Tad raķete trāpīja pašā slimnīcā. Gandrīz visi pacienti tagad pārvest uz citām slimnīcām. Bojā gāja divi kolēģi, vēl vairāk smagā stāvoklī. Viņa vēl šokā. Grūti runāt par zaudējumiem, jo tas ļoti sāp. Emocijām kā tādām ne vietas, ne laika vairs nav. Redzot šo visu, saproti, ka nedrīkst nolaist rokas. Asiņainiem halātiem uzreiz pēc uzbrukuma gruvešu novākšanā iesaistījās arī šeit redzamie ķirurgi – Oleks Holubčenko un Igors Kolotka. Kad notika sprādziens, es nelīdz galam aptvēru, kas notiek. Nācu pie samaņas jau uz grīdas, kādus 2-3 metrus no galda. Kaut kā bija pārlidojis pāri galdam. Uzreiz piecēlos un jautāju, vai visiem viss kārtībā. Pēc tam ar anesteziologu manuāli izveidinājām plaušas 5 mēnešus vecam bērnam, kurš tika operēts, jo aparāts bija pilnībā sabojāts un caurule atvienota. Visas šķembas lidoja uz mums, ķirurgiem. Bērns bija labi nosakts, mēs parasti labi nosadzam operāciju laikā. Būtībā viņa bija paslēpta aiz mums, tāpēc viņai nekas netrāpīja. Anesteziologs reaģēja ātri. Mēs saskaņojāmies ar kolēģiem no pediatrijas, pārvedot bērnu uz citu klīniku. Daļa personāla atgriezusies darbā, lai pēc iespējas sakoptu un turpinātu darbu, bet bažījoties, ka hospitālis atkal var kļūt par mērķi. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.